Sākot ar 1. septembri, Talsu novada vispār izglītojošās skolās ar brīvpusdienām tiks nodrošināti ne tikai 1. klases, bet arī 5. klases audzēkņi. Neskatoties uz to, ka valsts bija noteikusi apmaksāt ēdināšanu tikai 1. un 2. klases skolēniem, Talsu novada doma jau 2012. Gadā nolēma brīvpusdienas piešķirt arī audzētņiem no 2. līdz 4. klasē. Jau tad pašvaldībai bija svarīgi atbalstīt pēc iespējas plašāku bērnu loku. Nu valsts ir nolēmusi paplašināt to bērnu loku, kuriem apmaksāt brīvpusdienas un ir paredzējusi finansējumu 3. klašu audzētņu ēdināšanai. Tāpat ir palielināta valsts apmaksātā summa par viena bērna ēdināšanu, kā starpību līdz šim sedza Talsu novada pašvaldībai. Bet tā kā valsts palielināja finansējumu, arī Talsu novads spēja palielināt atbalsta saņēmēju apjomu un ar brīvpusdienām nodrošināt arī 5. klašu audzētņus. Izdevumi no Talsu novada pašvaldības budžeta līdzekļiem tiks sekti faktisko izmaksu apmērā, bet ne vairāk par 1,42 € dienā vienam audzētņam. Arī Valdemārpils vidusskolā ļoti priecājas par to, ka vairāk bērniem ir iespēja baudīt bezmaksas maltītes. Valdemārpils skolā ir valsts obligāti apmaksāt brīvpusdienas 1., 2. un 3. klasei. Un šis ir tas gads, kad pašvaldība arī apmaksā 4. un 5. klasei. Un brīvpusdienas mums šobrīd ēd 122 skolēni. Un kā ir brīvpusdienās? Viņiem ir taloniņi vai ir konkrētas porcijas, ko viņiem sniedz? Ir noteikta summa un bērns nāk pie bufetes un izvēlās, ko viņš grib, kas viņiem patīk, noteiktā summā iekļaujoties. Labu apetīti vēlot, Baiba Demberga, Kristis Rudaks, Talsu televīzija.